Re! Viss ēters ir te! Kamēr Polijā no Baltkrievijas cenšas iekļūt tūkstošiem migrantu, uz Latvijas-Baltkrievijas robežas pagājušā diennaktī novērsta 22 personu nelikumīga robežas čērsošana. Valsts robežsardze apgalvo, ka izaicinājumiem ir gatava un tehniskā nodrošinājuma netrūkst, bet joprojām gan ir vairāki posmi, kur pagaidu dzeloņstiepļu žogu nebija iespējams izbūvēt, un migranti tos joprojām cenšas izmantot nelegālai robežas čērsošanai. Situācija nav vienkārša, bet tā tiek kontrolēta, un satraukumam nav pamata. Tā pie pagaidu žoga uz Latvijas-Baltkrievijas robežas šodien informēja Valsts robežsardzes Daugavpils pārvaldes pārstāvis. Migrantu grupas, pārsvarā gados jauni vīrieši, robežu gan aizvien cenšas šķērsot. Tagad vietās, kur žoga nav. Gan Valsts robežsardze, gan mūsu sadarbības partneri Nacionāla bruņotie spēki, Valsts policija, Valsts drošības iestādes ir maksimāli gatavas šādam iespējamam notikumu pavērsienam, ir izstrādāti attiecīgi algoritmi un rīcības plāni. Kādas tieši darbības paredz algoritmi, Valsts robežsardze neatklāja. Tos gan zina ministre. Policija, protams, ir apmācīta arī kontrolēt pūli, ja tomēr tāda situācija izveidosies. Pašlaik tāda situācija nav novērojama pie mūsu robežas, bet mēs arī tai gatavojamies, un policija ir arī savi tehniski līdzekļi. Tehnisku līdzekļu arī netrūkst, bet Valsts robežsardzes pārstāvis uzsver, ka pirmkārt tiek izmantoti psiholoģiska rakstura apturēšanas paņēmieni. Piemēram, tiek atskaņotas iepriekš ierakstītas uzrunas kurdu, arābu, angļu un krievu valodās. Protams, efektīvākā metode ir žogs. Pašlaik izbūvēts 31 km un līdz nākamas nedēļas beigām ir tagad diezgan skaidrs, ka tiks arī pabeigts šis žogs, jo pēdējā piegāde ir beidzot notikusi. Tātad būvnieku rosība uz robežas drīzumā beigsies. Iepriekšējo mēnešu uzmanība Baltkrievijas robežai satraukumu vietējo iedzīvotāju vidū gan īsti nav radījusi. Tā apgalvo Varnavičos satiktie. Lai gan šogad nav bijusi vajadzība, viņiem ir pieredze, kā rīkoties, ja ciematu šķērso kādi aizdomīgi ārzemnieki. Tā bija, kādā tam bija, ja tā goda trī abrātnā, tā bija, tam širāka bija, kam jau daži vadvori prišļīja. Kaut kad, apmēram pirms 3 gadiem nāca laikam irākieši, man pagalmā pat iegāja. 6 cilvēki, viņi prasīja, kā nokļūt līdz centram. Arābiski prasīja, bet arābiski es jau nesaprotu. Tad angliski mēģināja, sapratu, ka prasa taksi un centru. Piezvanīja robežsargiem un viņi atbrauca. Pazvanīja paganisti, ka priehali izskapāja. Da, tie za samā, da ne pa grupam stuļi razdzīlīlis. Jā, tie paši. Laikam bija sadalījušies pa grupām. Ar bērniem bija. Taksi, taksi. Saku, nu nav taksi. Tā atbildēju. Policija ciemā, kas ir pēdējā apdzīvotā vieta starp Daugavu un robežu, patrulējusi regulāri. Arī pirms ārkārtējās situācijas izsludināšanas. Arī bruņoto spēku pārstāvjus vietējie nav manījuši. Dinija Ļaļava, Māris Justs, RTV.